Esiet sveicināti magnētrīkotajos Rīgas kausos, kas ir gada pulcē orientierists no Latvijas, Eiropas un ne tikai. Divu dienu garumā piedzīvosim gan veiksmi, gan azartu, gan fantastiskas emocijas. Kādas sajūtas pirms starta? Baigi forši, labs laiks ir, jā. Ļoti labs, pozitīvs. Uztraukums. It kā nav nekas traks. Nedaudz baili. Nervu čupā. Nav nekad nervu čupā. Ar tik lielu pieredzi jau būtu kauns stresot. From which country are you? I'm from Finland. I'm here because we have plenty of snow in Finland still and we like to start our season something like this. Finland. It's a good weather. It's nice to go to the forest and take peacefully all the controls. Ko jūs gribat sasniegt šodien? Noskriet labi, lai ir vismaz zems stundas. Pirmajā piecinītā tik. Gribētu labus rezultātus. Jūtos nervos, ir sajūta, ka viss izdosies. Kādi ir šodien jūsu mērķi šeit? Celt nemieru. Kādas sajūtas, kā patika? Labi, patika. Kājas ir slapjas un priedītas durās kājās. Aha. Sāpīgi diezgan. Kā jums patika trasa? Labi, normāli. Kādi rītdienai mērķi? Es plānoju dabūt pirmā vietu, ilgties 7 minūtēs. Ļoti labas sajūtas ir. Laiks ideāls, distance interesanti. Bišķīt grūti sākums bija, bet nu, pēc tam jau aizgāja ļoti labi. Kādas prognozes varbūt paliks trīniekā, nepaliksi? Nu, es, protams, cīnīšos par to, lai paliktu. Es domāju, ka šā vai tā mans ātrums šodien šobrīd ir pietiekami labs, lai to izdarītu. Visu laiku bija tāds nogulums un gribējās apstāties, bet saprotu, ka jāturpina skriet, lai tev būs labs rezultāts. Karsti, bet forši. Patika bija viegli orientēties, bet grūti skriet. Excellence quite flat, but hope there are more deeper slopes tomorrow. Rīt arī piedalīsieties? Jā, rīt arī skriešu, tad 2 dienas. Pavasara atpeld no darba, tā izveidināt galvu. Ļoti jauki, jauks laiks, atmosfēra. Kas vēl var būt labāks par šo, jā? Ir otrās dienas rīts. Esam aizvedījuši emocijām un piedzīvojumiem bagātu Rīgas kausu pirmo dienu. Šodien laiks ir vēsāks, tāpēc intriga solās būt vēl lielāka. Kas vakardien patika vislabāk, ko gribētos no vakardienas arī šodienā? Ļoti interesanta trasa bija. Es nebiju gaidījis, tomēr Rīgā pie Rīgas ir orientēts daudz, bet ir atrasts tomēr tāds rozinītes, kur sūtīt iekšā. Nu, šodien es sagaidu, ka es izskriešu tikpat tīri kā vakar, jo ātrums ir, to vienmēr varēs pielikt, bet kļūdas ir tas, par ko pārdzīvo parasti vairāk. Ko darīsiet pirms starta, lai sevi noskaņot ātrumam? Mūsu vecumā īpašais nav jānoskaņojas un arī pa daudz nevar neko pirms starta darīt, jo vienkārši nepietik spēka līdz beigām. Приезжаем к вам на протяжении вот уже почти что, наверное, 6-7 лет. Очень нравятся ваши соревнования, очень интересна у вас атмосфера и спасибо вам большое за такой праздник. Лайк суперикс он дистанция arī foršas ātras. Tā kā iesim tūlīt tās bērni ieskriet, ja? Gatavi? Jā. Jums tūlīt ir starts, nu kādas ir sajūtas? Nu labas. Es dodos mežā, lai baudītu orientēšanos. Es labi sagatavojos, iesildījies un gatavs startēt. Ko tu sagaidi no šīs dienas skrējiena? Uzvaru. Esat noskrējis savu distanci, kādas sajūtas? Smagi. Jā, karsti. Tā varēja būt bišu vēsāks, gribēja lietu šodien.
tad būs man viss labāk skriešanai. Gandrīz gribējās lielajā smirdīgajā grāvī. Vakar es grāvī biju tā. Šodien tas pats grāvis bija, bet es kaut kā viņam pārlaicu, bet varbūt vajadzēja gāsties iekšā. Bišķiņ bija tā, ka vienā vietā tā kā zaļajā tā kā bišķiņ snapju, ka nesapratīs, kur esmu. Kopsumā diena izdevusies? Protams, taču saule spīd. Ja godīgi izdevās, es izskrēju līdz galam, kaut vai pašā sākumā nepaņēmu pareizo distanci. Tomēr izskrēju bez kļūdām, nav disks, viss kārtībā. Nekad vēl tik labi neesmu skrējis. Mums jau patīk, ka tā sarežģītāk ir, kad mūsu vecumā tas ātrais skrējiens tā, tad ir dikti jātrenējās. Kādas tev ir sajūtas? Nu, grūti ir. Kā tad tev plāna tagad vakaram? Nu, aiziet mājās un pārējais banānus. Tie tev dod enerģija? Jā. Labi, labi. Divas, trīs kļūdiņas uztaisīju, bet priekš manis labi. Pagājušajā nedēļā skrēju pavasarī, Kurzemes, tur pavisam cita lieta. Šitien relatīvi viegli. Bija ātri, tehniski diezgan vienkārši. Tajā pašā laikā šodien bija atšķirīga distance no vakardienas, to, ka bija daudz zaļo jāskrienu un izcirtumiem. Nu, es esmu priecīga pēc ilgāka laika atkal noskriet orientēšanās distanci. Arī vakardien bija priecīga. Ļoti daudz visādas lietiņas, kas ir piemirstas no laikiem, kad skrēja biežāk orientēšanās, bet tagad tā sajūta ļoti labi.